vienkārši par to visu organizēšanu, vai, kā saka, tā, kā, kur jūs gribat izvietoties? Nu, mēs gribētu izvietoties faktiski. Nu, ļoti labi, jā, man vienkārši, lai nebūtu netraucēta kustība. Jā, tā, līdz cikiem. Nu, es domāju, mums ir pieteikts diviem, bet es pieļauju, ka tas karstums ir saule, kuras skatīs viens jau noteikti. Ir dalībnieki, ka mūdens visu paskatījāt? Aizskatīt pateikt vairāk. Es lai nedod jā, es jau tātros jau veciem cilvēkiem jau es teicu, nenāc. Jā, viss kārtībā nekādu, mums nekādu jautājumu papildus nav, bet vienkārši, nu, toleranti. Nē, nu, pa to nav nekādu jautājumu. Jā, tāpēc saprāt, ir obužās un tādā. Labi, labi. Sveiki visiem! Es tā gari šodien nerunāšu, pat cik ir karsts, un es domāju, ka mēs katrs jau zinām, kāpēc tā esam atnākuši un ko mēs te gribam panākt. Es tā īsos vārdos pateikšu vienu savu sapni. Tas ir tāds kodolīgs viens teikums. Latvijai ir jābūt latviešu valstī. Šie vārdi kadreiz rotāja šīs te pašsēks fasādi. Tas bija Latvijas brīvvalstī. Un tas likās pašsaprotami, jo atspoguļoja šīs valsts dibināšanas un pastāvēšanas jēgu. Tagad, šķiet, mēs kaut kur šo jēgu esam pazaudējuši, aizmirsuši, varbūt es negribam viņu vairs saskatīt, un esam to aizstājuši ar kādu citu jēgu, jeb nejēgu, jeb pareizāk sakot bezjēdzību. Un mums te visiem kopā, kas te ir sanākuši, ir šie nejēdzība ieviesēji un uzturētāji jāved pie prāta. Tāpēc es vēlreiz atkārtošu, Latvijai ir jābūt latviešu valstī pilnvērtīgā nozīmē etniski, politiski, kulturāli, saimnieciski un pats par sevi arī lingvistiski. Latvijas mēdīju telpa ir jāatbrīvo no padomju okupācijas paliekām, ko visspilgtāk izsaka Krievijas valsts valodas klātbūtni tajos. To mēs šeit šodien pieprasīsim, tāpēc mēs šeit esam sapulcējušies. Paldies par uzmanību! Vārdu došu Lijānai Langai, mūsu atkrieviskošanas kampaņas, nu sejai. Paldies. Labdien, mīļie tautieši. Esmu atbraukusi uz Domu laukumu un stāvu jūs priekšā, lai skaļi pateiktu, ka es nevēlos turpināt dzīvot greizo spoguļu karaļvalstī. Paskaidrošu, ko es domāju ar metaforu greizo spoguļu karaļvalsts. Tā ir tāda karaļvalsts, kāda ir mūsdienu Latvija, kurā vairāk nekā 30 gadus mēs esam tikuši integrēti mazajā Krievijā, šajā greizo spoguļu karaļvalstī, nevis Krievi vietējie tikuši integrēti Latvijā. Minēšu tikai vienu piemēru. Pirms vairākām dienām Latvijas televīzija raidīja sižetu par simtiem un simtiem diskriminētu jauno latviešu mediķu veselības aprūpes institūcijās. Un šī raksta, jeb šī sižeta virsraksts bija, ieklausieties tikai, ka nevis integrācija ir izgāzusies, un krievi joprojām nerunā un nelieto latviešu valodu. Bet latviešu jaunie ārsti slikti zina Krievijas valsts valodu. Šādu piemēru ir ļoti daudz. Nav pieņemams, ka Latvijas sabiedrisko mediju vadība un sabiedrisko elektroniskos plašsaziņas līdzekļu padomes vadība pieņem antikonstitucionālus lēmumus, piemēram, par debašu rīkošanu krieviski.
neraugoties uz tautas sašutumu, pilnībā ignorējot konstitucionālo tiesību ekspertu norādīto un Satversmes tiesas judikatūru, ka krievu valoda Latvijā ir pašpietiekama un tādēļ viņu nevar uzskatīt par vienkārši mazākumtautības valodu, kas ir tas maģiskais vārds, ar kuru piesac gan SEPU, gan sabiedrisko mediju darbinieki. Tādēļ nav pieņemams, ka Jānis Siksnis, SEPU padomes priekšsēdētājs, jau ir prezentējis Saeimas komisijā jaunu plānu 2026. Gadā veidot jaunu LSM studiju Daugavpilī, kurā raidīšot latviešu, latgaliešu un mazākumu tautību valodā. Nu, ir pilnīgi skaidrs, ka tā ir krievu valoda, jo nu, LSM nav bijis kapacitātes visu šos 30 gadus nodrošināt apraidu Gruzīnu, Armēņu un citās 140 Latvijas mazākumu tautību valodās. Ja es aicinu sabiedriskos medijas un SEPU pārtraukt šo greizo spoguļu karaļvalsts valodu un šo izlikšanās politiku, kas ir novedusi pie Latviju apdraudošas rusifikācijas, ar kuru pašlaik cīnās kampaņa runā latviski atkrievisko Latviju. Es aicinu Jāni Siksni, Anitu Braunu, Sigitu Roķi un Ivaru Priedi, Latvijas valsts televīzijas valsts priekšsēdētāji, atkāpties no amatiem, jo jūs esat piekrāpuši mūsu uzticību, darbojoties pret Latvijas interesēm. Noslēgumā es vēlos pateikt paldies Viktoram Birzem un Nacionālais taisnīgums par šī piketa organizēšanu. Paldies visiem, kas te ir atnākuši. Slava Ukrainai, saules mūžu Latvijai un saules mūžu latviešu valodai. Paldies! Paldies, Lijāna! Nu, nākamais kaut ko teiks Saeimas deputāts Aleksandrs Kirštejns. Labdien visiem, ir ļoti īsi. Es neredzu te daudz tā saucamo nacionālu patriotisko jaunās vienotības un citu it kā nacionālu partiju pārstāvju. Kāpēc es jums pateikšu? Mums ir jāaicina atkāpties visu LSM padomu. Pirmkārt, atcerēsimies arī Cūku komiksu un visu pārējo, ko viņi ir sadarījuši, jā, un šo vienpusīgo propagandu, ko pārāja Latvijas televīzija un Latvijas radio. Bet tas ir varbūt pat otršķirīgs jautājums. Galvenais jautājums ir tāds, ka tās pašas partijas, kas uzgādās par tautiskām un nacionālām, jau 12. Saeimā nograndēja man priešlikumu par vispār krievu televīzijas translēšanu, jo jūs atceraties tajā laikā BMTV un citas televīzijas, kur man paskaidroja, ka tās esot reģistrētas Londonā. Jo Russia Today un visi viņas, teiksim, tie bandu bērni, viņi jau visi ir ārzemēs reģistrēt, un ka mums būšot liels nepatikšanas. Un ja nebūtu sācies karš, ticiet man, nebūtu ne tas Pārdaugavas piemineklis nojaukts, ne arī pieņems likums par to, ka jāpāriet izglītību uz latviešu valodu. Un situācija ir daudz nopietnāka. Jo, kā jūs ziniet, arī tā pāriešana būs līdz kaut kādam 2029. Gadam un arī krievu valoda pazudīs no sabiedriskiem raidītājiem kaut kur, man liekas, tikai ap kaut kādu 26. Gadu. Tāpēc ir nekavējoši jāsāk jau to darīt tūliņ no 1. Septembra. Arī skolās ir jāpastiprina šī svešu mācīšana, bet galvenais mums ir jāapvienojas un šodien, es domāju, būs vēsturiska diena, jo tiks parakstīta vienošanās par vairāk Nacionālu konservatīvu partiju apvienošanos un tiks aicināti visi pievienoties tikai tie, kas nav pārkāpuši Satversmi. Ko es ar to saprotu? Pārkāpt Satversmi, tas ir pazīt skolotājus, piemēram, no darba, kas nav vakcinējušies, vai atņem pašvaldīt deputātiem mandātus par to, ka viņi atsakās vakcinēties ar nepārbaudītām vakcīnām, vai tos, kas ir balsojuši par Stambuls konvenciju un veselu rindu pārējo. Tā kā mums galvenais nomainīt, nevis šeit tikai runāt, mums ir tikai 2 gadi, 4 mēneši, lai mēs pagūstam nomainīt šo jauno vienotību un viņas satelītu partijas, jo faktiski tur nekādas opozīcijas nav Saeimā. Tā kā uz sadarbību, lai dzīvo Latviju un latviešu tautu. Paldies!
Paldies, Aleksandra. Nākamais žurnāls Krišāns Kļaviņš. Labdien visiem! Es gribu pateikties katram, kurš atnāca. Un es kā žurnālists varu pateikt, ka tas, ko LSM dara, uzturot redakcijas gan LTV, gan arī šeit Latvijas radio krievu valodā, tas nav vajadzīgs. Mums ir viena latviešu valoda. Latviešu žurnālisti tiek šķiroti pēc lojalitātes šai te varai un tādā veidā pieņemti darbā. Ja jūs gribat tur tikt strādāt, ja jums nav liberāli uzskati, jūs tur nepaņems. Bet ko paņems? Paņems krievu, tatāru vai kādu citu, kurš nespēja runāt pareizā latviešu literārā valodā, un viņš dabūs šeit darbu, jo viņiem ir vajadzīga dažādība. Latvija ir latviešu valsts, un mums ir jāstrādā uz to, lai mēs būtu tikai stiprāki. Mēs esam 34 gadus pēc neatkarības atjaunošanas. Mums nav jāreikinās ar tiem, kas negrib pieņemt Latviju, kas negrib pieņemt latviešus. Lai mums visiem veicās saules mūžu Latvijai. Paldies! Tagad kādu vārdu teiks Edvīns Šnore, Saeimas deputāts. Paldies visiem, kas ir atnākuši. Tas, par ko mēs šodien šeit iestājāmies, tam vajadzēja būt atrisinātam jau faktiski pirms 30 gadiem. Latvijā ir viena valsts valoda, latviešu valoda, un tas ir apstiprināts arī referendumā, kur tauta viennozīmīgi par to balsoja. Ir bijuši gadījumi, un viņi ar vienu atkārtojās pārskatīt šo lēmumu, un visuzskatāmāk tas, protams, bija 12. Gadā referendumā, kad viena grupa ļoti liela, 270 tūkstoši Latvijas pilsoņi, gribēja šo lēmumu izmainīt un ieviest, kad arī krievu valoda Latvijā ir kā otra valsts valoda. Tauta viennozīmīgi pateica, ka tas tā nebūs, un es aicinu to respektēt gan Latvijas televīziju, gan politiķus, gan sabiedrību kopumā. Tas, ko mēs dzirdam attiecībā uz pārēju uz latviešu valodu sabiedriskajos medijos, no 26. Gada tātad nosaka drošības koncepcija, ka tas ir jādara. Tas, ko mēs redzam Seplu un Latvijas televīzijas, ir rosinājumi faktiski kaut kādā veidā meklēt veidus, kā apiet šo lēmumu. Lēmumu apiet var tādā veidā, ka, protams, krievu valoda nepilnībā likvidē, bet pasludina tā ir mazākuma, arī mazākuma tautība valoda. Un līdz ar to uz to attiecās viss tas pats, kas uz citām valodām, kas tiešām varbūt ir apdraudētas, kurām nav vide, mediju vide nav nodrošināta tā tālāk, un kurām ir nepieciešams valsts atbalsts. Krievu valoda katrā ziņā nav tādā situācijā. Krievu valoda Latvijā ir pašpietiekama, krievu valodā informācijas ir vairāk nekā vajadzīgs, un krievu valoda ar savām spēcīgajām pozīcijām faktiski nospiež citas mazākuma tautību valodas. Tāpēc es uzskatu, ka ir tikai viens ceļš, ir jāatsakās no krievu valodas sabiedriskos medijos, jāpild tas, kas ir definēts drošības koncepcijā, un šīs te schēmas vai mēģinājumi to apiet, tas katrā ziņā atbalstīts netiks, ne no mūsu politiskā spēka, ne Saeimas kopumā, es domāju. Tā kā es vēlreiz atkārtoju, Latvijā valsts valoda ir viena, latviešu valoda, un tas ir jārespektē. Paldies! Paldies, gaidām Drovietis kundzi, valodnieci! Esiet sveicināti. Nacionāla valsts un latviešu valoda ir vērtības, kas stāv pāri politiskajām partijām, viedokļu strāvojumiem, mūsu individuālajām domām, un tāpēc mēs esam šeit. Mūsu viedokļi var atšķirties taktikā. Mēs varam būt atšķirīgās domās par to, kurš ir vissvarīgākais darbs, bet mēs visi esam vienoti savā pārliecībā, ka ir jārīkojas. Latviešu valodai ir jābūt vienīgajai valsts valodai bez jebkādām atrunām. Sabiedriskie plašsaziņas līdzekļi ir ļoti iedarbīgs spēks. Mums ir daudz darāmu darbu, gan izglītības sistēmas latviskošanā, gan latviešu darba ņēmēju aizsardzībā, gan informatīvās telpas normalizācijā. Kas gan cits mums palīdzēs, ja ne sabiedriskie mediji. Bet, diemžēl, mēs redzam pavisam citādu ainu. Runa nav tikai par valodu. Kaut valoda nekad nav neitrāla. Valoda ir signāls, valoda ir simbols, valoda ir spēks.
iespējams veidot informatīvus sižetus svešvalodās, bet satura ziņā tiem ir jābūt Latvijas valsts sižetiem. Un jāteic, ka visspilgtāk tas, pret ko mēs iestājamies, izpaužas RUS LSM un LSM LV galviņā. Latviešu valodā Krievijas iebrukums Ukrainā, RUS LSM Ukraina. Tā nedrīkst būt. Mēs esam par viedokļu daudzveidību vienā valodā. Un visbeidzot, kāpēc mēs par to runājam tikai tagad? Esam runājuši 30 gadus, cits zinātniskos terminos, cits emocionālāk, bet situācija ir tieši tāda, kā latvieši teikā par lidojošu ezeru. Tas ir virs mūsu galvām, tas rūc, tas aizēno sauli, bet mēs izliekamies to neredzam. Un pēkšņi kāds nosauc ezeru vārdā, un tas nolaižas. Un situācija mainās. Situācija mainās tagad. Situācija mainās šobrīd. Paldies visiem! Šis ir brīdis, kad jāvienojas vienam kopīgam uzdevumam, neatkarīgi no tā, vai mūsu viedokļi atšķiras mazāk nozīmīgos jautājumos, tagad vai nekad. Paldies! Paldies! Bravo, Ina! Paldies! Labdien! Paldies visiem, kas ieradušies šajā pasākumā, šajā vērtīgajā pasākumā. Pilns trots taisnīgu valdes loceklis. Gribēju mazliet dalīties tādās diezgan, vajadzīgi teikt, šizofrēniskās pārdomās par to, kas ar mums ir noticis pa 30 vairāk gadiem. Jo atcerties, 30, vairāk kā 30 gadu atpakaļ šajā pašā vietā, šī paša radio, janvārī, protams, ziemā, kā tas viss izskatījās, tur bija aizkrāmēti ar blokiem piebrauktuve, te bija ugunskuri, no visas Latvijas cilvēki bija ieradušies aizsargāt savu radio. Es nebaidos šī vārda, viņi varētu būt arī dzīvību gatavi atdot vajadzīgā momentā, jo viņi saprata, ka tas ir mūsu latviešu radio, viņš pieder pie mūsu tikko svaigi atjaunotās Latvijas valsts. Viņš ir tik svarīgi. Staigāja apkārt ar radioaparātiem, ar maziņiem majakiem pie ausīm, ar visādām Rīgām, un visi klausījās, tvēra katru vārdu kā tādu patiesības, tādu atklāsmu. Ļoti rūpīgi sekoja tam visam līdzi. Un tagad ir 30 gadu pagājuši, 34, 33, un pie kā tad mēs esam nonākuši? Mēs atkal stāvam tajā pašā vietā, pie tā paša radio, bet ar pilnīgi citu motivāciju. Mūsu latviešu no mūsu pašu radio jau ir jāizsargā. Bet mēs jau neesam tik nevarīgi, lai vienkārši kaut kā gaidītu aizsardzību. Mēs šo radio varam izmainīt un atgriezt uz tā ceļa, kur viņš bija tajā 91. Gadā. Par Krievu redakciju tur viss skaidrs, tāda nevar pastāvēt, viņi bija slēdzami jau aizvakar. Visa viņa pastāvēšana ir nekas cits kā tāda atbilstība Krievu imperialistiskā Putina plānam, tas ir pilnīgi un absolūti skaidrs. Visas aizbildināšanās ar redakcionālo neatkarību ir vienkārši riebīgas, tāpēc, kad diez vai šie cilvēki jau spēs novilt to mazo sarkano līniju, kas nodala redakcionālo neatkarību no valsts nodevības. Katrā ziņā tas mums nav pieņemam pilnīgi, bet kā jau žurnālisti, mēdī, kas pretendē uz ceturto varu, ceturtās varas nosaukumu, Nacionālai savienībai taisnīgums pret mēdījiem Latvijas sabiedriskajiem mēdījiem ir vesels pretenziju saraksts. Šī krievināšana nav tas vienīgais. Mēs pilnīgi absolūti iebilstam par dažādu uz dzimumu patoloģiju bāzētu ideoloģiju indoktrinēšanu Latvijas sabiedrībā. Mēs absolūti iebilstam par migrantu iesaukšanu Latvijā. Mēs absolūti atbilstam par ekonomikas atdošanu ārzemnieku rīcībā, resursu izpārnošanu, kas viss notiek ar briesmīgu spēku un briesmīgu ātrumu. Un šiem mēdījiem, tā saucamajiem LSM mēdījiem, var paprasīt, kāpēc jūs īstajiem cilvēkiem neuzdodiet īstos jautājumus. Nu, piemēram, kā tas ir nācies, ka 30 gadu ir pagājuši, un Latvijas rīcībā ekonomiskā nav neviena ekonomiska regulējoša līdzekļa, piemēram, Komercbankas, kas spētu izsniegt normāliem noteikumiem kredīti savai tautsaimniecībai. Viņas visas ir nolikvidētas. Kā tas ir, kad vairums zemes, liela daļa zemes, mežu zemes, laukos ir nokļuvuši ārzemnieki īpašumā, kad faktiski
Latvijas lauki izmirst tādā veidā, pie tam ārkārtīgi strauju un dramatiskā veidā. Nu, pēdējā, jūs pat līdz smietlīgumam noiet, lai uzdot kāds mēdijas atbildīgiem cilvēkiem jautājumu, kādā veidā ir pieņemts un nobalsots par Stambulas konvenciju, ja šīs konvencijas tulkojums nav pieejams latviešu valodā. Par ko jūs esat balsojuši? Ko jūs tu vispār esat varējuši izlasīt? Nu tad lūk, reku Andris mūsējās tur kolosālu plakātu rokā, jau tik pieminēts, pacelūdz Andri, Latvijai jābūt latviešu valstī. Tāds uzraksts ir bijis uz tās nolāpīs, tās mājas tajā vietā, 38. gadā. Jā, Ulmaņa autoritārais režīms, mēs viņam daudz ko varam pārmest. Bet mēs Ulmanim nevaram pārmest to, ka viņš nerūpējās par latviešiem. Latvijai jābūt latviešu valstī. Paldies! Nu, Viktor, ko vēl? Lārds Andiem. Vietolam. Jā, labdien, Andris Vītols, Polskās partijas IKP valdes loceklis. Prieks jūs visi šeit redzēt. Prieks, ka esat šeit sanākuši. Tuvojas Eiropas parlamenta vēlēšanas. Sākam it īpaši intensīvi, tāpēc domāt arī par Eiropas Savienības vērtībām, kas mums kā eiropiešiem, kā tautai, kas dzīvo Eiropā, ir īpaši tuvas. Un viens no, kā jūs zināt, Eiropas devīzes ir vienoti dažādībā. Bet šis te vienoti dažādībā, manuprāt, ir ļoti plaši interpretējams jēdziens vai sauklis, kuru, manuprāt, mēs tomēr latvieši, kas šobrīd ir pie varas, vai arī nelatvieši, kas ir pie varas, mēs to interpretējam nedaudz savādāk, nekā to vajadzētu. Zinām, kaut vai ir triviāls piemērs ar līkiem kurķiem, kā mēs pārņemam regulas, kā mēs pārņemam direktīvas. Mēs to daram, tā teikt, viss centīgāk. Un arī attiecībā uz šo vienoti dažādībā. Dažādība ir ļoti atbalstāms jēdziens. Bet dažādība attiecībā uz mēdienu, protams, ka attiecas tikai un vienīgi uz tām tautām, kas ir parakstījušas dibināšanas līgumus Eiropas Savienības. Kā jūs zinat, Krievija nekādas Eiropas Savienības dibināšanas līgumus parakstījusi nav. Tāpēc man šķiet nesaprotam, kādēļ šī krieva valoda joprojām šeit tiek kultivēta, kāpēc mēs nevarētu šeit valstī runāt visi vienā latviešu valsts valodā, jo mēs arī zinām, ka vairāk kā 90% tomēr spēj sazināties latviski. Un aicinu arī visus mūsu apzināties, ka mums tas ir jādara, jo tas ir, jo citādi tas ir ceļš uz mūsu valodas faktiski iznīcību. Paldies! Nu tā, man liekas, ka galveno mēs esam pateikuši. Varbūt ir vēl kāds, kurš kaut ko vēlas teikt. Iešu. Lūdzu? Pakāds, lai paliek pie manis, kas atbildu patiesībā. Es savā laikā, kā saka, nācās viņu demontēt, neizdevīgi. Tur no jālipojās, protams, saņēma apsveikumus. Pareiz Kirštēns teica, Kirštēns kungs, kad ja nebūtu kara Ukrainā, viņš jau tagad stāvā. Es nezinu, kam jānotiek, lai to tautas domāšanu mainītu, vai vispār viņi spējīgi viena daļa lielākā daļa domāt. Jo man, es saņēmu apsveikumus, redz, beidot viņš šito novākts, un vispārējais nav jau pamata priekiem. Tas tikai betona bluķis, protams, kā saka, pielūksums objekts. Es saku, piektā kolona vēl te, un es domāju, kāpēc vispār pieļauj to, ka Zemesardzē būtībā ir naidīgi spēki, procentuāli policijā tāpatās, Latvijā kopumā iestādēs arī, kāpēc netaisu filtru un attiecīgi nu, nenodarbojas ar izraidīšanu no to amatu noņemšanas, jā, jo viņiem ir vara. Tāpēc es abrīnoju nu, tos, kas atrodas valdībā, kā saka, nekas tajā virzā netiek darīts, jo viņi nekad mums nebūs lojāli, tas ir viens.
Un ļoti liela iespēja tādiem kā Viktoram, teiksim, vai kādiem citiem, jā, dabūt našdūrienu mugurā, attiecīgā situācijā, jā. Tas man nebiedē, kas liek dzīvot, liek smirt. Tāpat es kā līdz paķeršu. Promis no Latvijas nebraukšu, loģiski. Jo pats no sevis nevar aizbūt. Tā kā es nezinu. Vakar skatījos, nezinu, vai tas ir viltojums vai kas. Cik saprotu, nedaudz citu tēmu pārlici, jā. Man tas nedaudz uztrauc. Es nedaudz, bet vispār uztrauc, jā. Olimpiskās spēles notiks Francijā. Nu, tur lāpu nesējas būs ne vīries, ne sievieti attiecīgi, ja svārkos. Ziniet, olimpiešu sportisti ir ilgi gatavojušies sastatām sacensībām visu pārjo, jā. Un ja es būtu sportists, es diez vai man visu gribēšanu pāriet, vispār tad ir sporta pasākums piedalīties. Tas ir līdzvērtīgs tam pašam draudam, kas ir krievu valoda, nu, krievu valoda, drīzāk es krievu valodu zinu, es lepojos, ka es zinu valodu vismaz vienu zinu. Un es padomu varāk, ka iemācīju uz savu galvu, kā saku, savu nelaimi, jo ir jāzina draugu valoda, ienaidnieku vēl labāk. Pielietošanas vēst, tā ir pavisam cita lieta, jā. Es zinu krieviski, bet es nepielieto, es nerunāju ar visiem krieviski. Jā, nu, ar domu biedriem attiecīgi. Publiskā telpā, nu, nebija fotogrāfam ar uzrakstu krievu valodā, ruski karabiļi dzī. Saprotiet, tad tā uzraksta nebūtu. Tie, kas nesaprotu citas valodas, tikai krievu valodu, jā. Līdz viņam tas nenonāk, tas uzraksts uz krekviņu. Jāzina, vieta, laiks, kā saka, un krekvitas kungs. Tā kā gara nerunāšu būtībā, tas man mums atkarīgs. Vēlēšanās Eiropas parlamenta. Nu, es neesmu bijis 10 gadus vēlēšanām, neesmu redzēju. Joprojām, nu, neredzēju, pa ko vēlēt, un vispārējais, jā. Neteikšu, kāpēc? Tas ir mans viedoklis, bet uz šīm vēlēšanām es visticamāk, ka tomēr tā iziešu. Jo praktiski jau nav variantu vairs. Un ir pūzgunība. Paldies, Igoram! Nu, Oku Pekaļas spridzinātājs ar vistematiskāko plakātu. Nu, es katrā ziņā negribētu jūs visus šeit aizturēt, jo ir ļoti karsts, to mēs nebijām paredzējuši, ka tās laiks mums iegriezīsies ne tā pa labam. Bet to es domāju, ka kalmo vēstījumu mēs te esam nodevuši. Plakāti ir redzēti, runas ir dzirdētas, mēs, protams, varam šeit uzkavēties, laiks mums ir, bet sevi tā mocīt karstā saulietē un stāvēt, un tas noteikti nav obligāti. Paldies jums visiem, kas atnāca, un vēlreiz atkārtošu lietu, kas ir jāatkārto pastāvīgi. Latvijai ir jābūt latviešu valstī. Paldies! Mēs varam runāt, jā, tas mums netraucē laiku. Aivars Andersons, Pilsviņu kongresa. Aivars Andersons, Pilsviņu kongresa. Rusifikācija ir genocīda noziegums, atzīts visā pasaulē. Ar genocīdu palīdzību Krievijas impērija ir iznīcinājusi apmēram 100 tautas lielajā Krievijas impērijā. Normāli. Lūk tā. Šeit notiek rusifikācija, genocīds. Un tagad skatīsimies, kas notiks tālāk. Ja iemācīsim šiem buldurēt latviski tiem, kas visu mūžu būs saukuši par latviešu valodu, par suņu valodu, tad nebūs nekāda lojalitāte no šiem. Šī piektā kolona vienalga paliek. Ne jau valoda ir vainīga. Mēs visi runājam krieviski un nekāda vaina nav. Un ja vairākas valodas arī nekāda vaina nav. Diemžēl valodas nesēji ir tie, kas uztur šo piekto kolonu. Ja nebūtu šie valodas nesēji šeit, kā jau es teicu, kas uzskata latviešu valodu par suņu valodu, tad mums ar latviešu valodu nebūtu nekādas problēmas.
ne jau valodai vainas, bet valodas nesējiem. Lai saucamai piektai kolonai, kas šeit ir. Normāli būtu, ja tiem, kam ir PSRS pases, ir Krievijas impērijas pases, pamestu Latviju. Par to būtu jārūpējas valdībai. Vēlreiz uzsver. Rusifikācija ir genocīda viena no formām. Valdis Šteins tāds ir saskaitījis apmēram pēc pazīmēm 12 pozīcijās. Tās ir veselība, izglītība, ekonomika dažādās nozarēs. Valdis Šteins tāds ir 12 saskaitījis. Rusifikācijas, nevis rusifikācijas, bet genocīda pazīmes. Genocīds ir noziegums, kuram nav noilguma. Tā kā vēl cīņa nav galā. Gala iznākums ir Latvijas dekolonizācija, kas 96. Gadā bija pieņemts un uzdots kabinetam īstenot. Novērst okupācijas sekas. Lūk, ir 10 saimes ievēlēts, un neviena no tā nav turpinājis šo okupācijas faktu novēršanu. Visbīstamāk ir šobrīd piektai kolonai piespiest iemācīties latviešu valodu. Sekas būs drausmīgas. Iemācot viņiem buldurēt latviski, viņi pieprasīs pilsonību. Un tad būs jādod, jo lūk, viņi jau māk runāt latviski. Paldies pa uzmanību. Padomāsim. Jūs visi visiem pieņemamākais vispār. Nē, nu es Pilsoņu kongresu. Es arī atceros, man nozīmīte bija pirmajās apaļas tādas. Jā, apaļ vien man tādu mājās vēl tādu. Jā, un bez dekolonizācijas tas 100%. Tās ir mūsu tiesības. No? Vai tad mēs spējam integrēt šitādus naidīgus, kad mūsu iepējām, te ir runa par noziegumu, kas ir jālikt. Un nevis spējam vai nespējam viņus pieņemt. Ir noziegums, starptautisks noziegums, genocīda noziegums, okupācija ir genocīda noziegums. Un tam ir... noziedznieks ienācis tavās mājās, prasa cilvēktiesības, ja? Vai tas nebija noziegums, kad viņi ienāca šeit un mūs, nu, tu, tas mums ir, atņēma īpašumu un mums šim noziegumam atkal nav noilguma. Jebkur okupācija? Jebkur kolonizācija? Mums... Vēl ir kolonizācijas forma, ko sauc par neokolonizāciju. Latviski viņi tūko kā investīciju programmu no ārzemēm. Tā arī neokolonizācija, arī atzīta starptautiskā genocīds. Bet par to jau nerunā. Tas tā kā tabū. Saprot, investīcijas no ārzemēm. Tāpēc jau mums atņēma latus, lai mums būtu nepārtraukti jāaizņemās nauda no tiem drukātājiem. Kas drukā naudu, mēs jau zinām, kas drukā, kā Rokvēleru vispārējā. Lūk tevi. Naudas vara. Nepiemin mums Ženēvas konvencijas 49. Pantu, jā? Kolonisti mums, vai kādi viņi mazākumtautība? Viņi ir kolonisti, jā, okupētā teritorijā. Nedrīkst iepludināt no okupētāju valsts pilsoņus. Jā. Nedrīkst vispār iebrukt. Un mums nav pacēlis nevienā, ne Eiropas Savienībā, ne ANO. Mums bija valdībā jāceļ šitais, jā? Jā, nu labi, nu, man viena apiņa teica, ka viņi tagad par to runās Eiropā, ja viņi tiks ievēlēt. Nu, skatoties visu tās programmas, nu, visiem ir labklājība tikai. Labklājība nav slikta lieta, bet tauta taču izzūda. Tauta iet bojā. Pret tautu vērsts genocīds, rusifikācija, okupācija, kolonizācija. Tās viss ir genocīda formas. Nolaupītā abrena. Starptautisks noziegums atkal nav noilguma. Lūk, tās lietas viss jāzina, bet par to jau nerunā. Šie žurnālisti, kas te sēž Rīgas radio, nerunā par to.
Viņi taču 16. Gadā, kad bija savākti 12 tūkstoši par okupekļa novākšanu, ja, raidījums gāja viens, ja, un Krievu tautības sieviete pateica, viņai uzdeva jautājumu, nu kā izdosies to pieminiku novākt vai nē, un viņa pateica tā, vieglāk ir novākt tos 12 tūkstošus nekā šito pieminikli. Un šitādu ēterā palaist, šitādu runu palaist ēterā, tad ko mums šitā nes Radio 4, jā? Jā, nu tas ir skaidrs.